Mani sauc Ēriks Niedra, un mūsu raidījumā par cilvēkiem, notikumiem, vidi, par patēriņu precēm, modi un mūziku, par visu to, kas ietekmēs mūsu sadzīvi un veidojas mūs tādus, kādi esam šobrīd. 9. sērija, 1971. 72. Gads. Kamaniņu braucēji, midī svārki, sarkanie ikarusi, konkurss, ko tu proti, Rīgā viesojas Karels Gots. Studijas viesi Teodors Tverijonas un Aija Kukule. 1971. Gadā Rīgas maizes kombinācija sāk ražot našķi, ko īpaši iecienījuši bērni. Viņi tās lieto mājās, bet visbiežāk tomēr skolā un uz ielas. Saldās kukurūzas nūjiņas maksā 40 kapējkas tūtā. Naktīs smaržīgās, naktīs garšīgās, naktīs mierīgās, maize izcepās. Un vēl druvanā klajā ar tādiem simpātiskiem, tāpēc ka mazākiem un ļoti praktiskiem kukulīšiem, kurus nodēvē par radziņiem. Atšķirībā no parastās maizes, tie sagatavot no sarullētas mīklas, kaisīti ar ķimenēm un rupjo sāli. Bērni to sēd, tāpēc ka parocīgi, bet sievietes izmanto kanepēju maizītēm, kad mājās uzrodas viesi. Rīgas porcelāna fabrika sāk piedāvāt jauna stila servīzes – pusdienām, tējai un kafijai. Mazā kafijas servīze Marianna maksā 10 rubļus un parasti to novieto sekcijās aiz stikla ar frāzi ciemiņiem. Pieprasījums pēc servīzēm ir liels un tās var nopirkt arī mazliet lētāk tādas, kuras ir mazliet šķības vai kurām sliktāk uzklāta krāsa. Apdedzināšanas krāsnīs mals pārtop trauslā porcelānā. Kafijas un tējas servīzēs, šķīvjos, krūzītēs. Rīgas porcelāna rūpnīcas produkcija ir Latvijā iecienīta. Kā nekā šī fabrika turpina slavenā Kuznecova iesākto. Mākslinieki Ellers un Kārkliņa jūt laikmeta elpu un viņu piedāvātās porcelāna formas ir pazīstams arī visā padomju savienībā. Galdiņa klājies. Tā daile kopā ar patīkamu noskaņojumu ienāk mūsu mājā, dzīvokļos, kafejnicās. Jau 5. Gadu pēc kārtas Liepājas koncerta estrāde Pūt vējiņi pulcina Latvijas mūzikas mīļotājus un svētceļniekus uz gadskārtējo estrādes mūzikas festivālu Liepājas dzintars. 1971. Gadā īpašus panākumus tajā gūst ar darba sarkanā karoga ordeni abalvotās Rīgas Popova radiorūpnīcas vokāli instrumentālais ansamblis Menuets ar Imanta Kalniņa dziesmām. Jūs sveic, Big Beat ansamblis Menuets! Liepājā Menuets uzvar bez vadošā vokālista Adriāna Kukuves, kurš tobrīd iesaukts armijā. Toties grupā ir veselu četru dziedošo meiteņu ierinda. Cilvēka apziņā Menuetam ir tāda apgaismības nesēju un pagrīdnieku slava, lai gan oficiālās iestādes pret viņiem ir tolerantas, un ja grupa piedalās kādā pašdarbnieku konkursā vai festivālā, tad parasti uzvar. Varbūt tāpēc, ka izpildīja Manta Kalniņa dziesmas, un viņi ir vienīgie, kas dara to konsekventi. Uz 1971. Gadā aizsākas studentu celtnieku vienību kustība. Vienību dalībniekiem ir gan savi formastērpi, gan savi karogi. Tā atkal ir viena iespēja jauniešiem pavadīt laiku liederīgi, patriotiski un reizē jautri. Tāds trešais darba semestris divos vasaras mēnešos. Republikas studentu vienības apņemšā šovasar apgūt ražošanas programmu 13 miljonu rubļu apmērā. Uz kuriem civilās aviācijas inženieru institūta studenti dosies šoreiz? Vai patiesi uz Karakuma tuksnesi? Mazliet tuvāk, uz Ventspili, lai gan tuvāk nenozīmē vieglāk. Mm.
Vienībai oriģināls trešajā semestrī jāizbūvē pamati Pieosas rūpnīcas administratīvajam korpusam. Kā zināms, pamatiem jābūt stipriem. Tas, kurš nav dzīvojis kopmītnē un kurš nav bijis studentu celtnieku vienībā, tas nezin un nevarēja zināt, kas ir īsta studentu dzīve. Bez šobam studentu vienības bija ļoti gaidītas, un arī šiem kolhoziem tā nebija uzspiesta lieta. Tur arī bija, var teikt, šis pieprasījums bija lielāks nekā piedāvājums, un tur pat mūsu studentu vienības varēja izvēlēties vienu objektu, bet šobrīd izvēlēties tos labākos. Pārsvarā studenti veica tādus vienkāršus, pat varbūt teikt, primitīvus no celtniecības viedokļa darbus. Tā pārsvarā bija betonēšana, tie bija zemes darbi. Viss darbs, sākot, teiksim, no A līdz Z, bija organizēts pašu spēkiem. Pat vienība, kura pilnība atbildēja, gan par darba organizāciju, gan par atputas organizāciju, bija savi drošības tehnikas inženieri, bija savi darbi meistari, bija savi mediki. Tā kā šī vienība bija nokomplektēta, nemot vērā izdzīvošanas, ja var teikt, tā visas iespējas. Ja. Bija arī tādas elitāras vienības, ja var teikt, kas brauca strādāt uz ārzemēm. Tā bija Bulgārija, Ungārija, Čehoslovākija, Polija, Vācijas Demokrātiskā Republika. Un šī vienība bez šaubām bija vislielākā piekrišana, ja tajā laikā nokļūt uz ārzemēm nebija tik vienkārši, kas šodien. Un strādāt mēnesi, saņemt tur algu, tas bija ļoti būtisks tāds materiālais papildinājums jebkura studenta kabatā. Jā. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. 1971. Gadā vairākas lietas sportā notiek pirmo reizi. Lai gan braukšana no kalna ar ragaviņām Krievijā uzskatām par tādu kā nacionālo sporta veidu, uzmanību profesionālai kamaniņu braukšanai tiek pievērsta tikai 70. Gada sākumā un tieši Latvijā. Savukārt PSRS sieviešu basketbola izlases rindās debitē un pasaules čempionātā par rezultatīvāko kļūst jauniņā Uļjāna Simjonova. Arī šajā starpkontinentālajā mačā mūsu 15 kārtējās PSRS čempiones un Eiropas kausa ieguvējas priecējā ar skaistām kombinācijām un rezultatīvu spēli. 144 punkti 6 spēlēs. Tas ir lielisks panākums 71. Gada pasaules čempionātam basketbolā. Taču turpmākajos gados Uļjāna Simjonova spodrinās gan PSRS, gan Rīgas TTT meistarkomandas godu un slavu, paceļot dažādu rekordu latiņu citiem neaizsniedzamos augstumos. Savukārt Latvijas kamaniņbraucējiem līdz īstiem panākumiem vēl būs smagi jātrenējis vairākus gadus. Kamaniņu sportā, kas ir tautas spartakiādes debitants, Latvijas sportisti izcīnīja visvairāk medaļu. 71. Gadā gan publikas, gan kino ļaužu aprindās vispārēja rezonans izraisa fakts, ka uz Rīgas kinostudiju brauc filmēties rietumu kinozvaigzne. Ja par rietumiem varam uzskatīt draudzīgo Polijas tautas republiku. Vēl vairāk. Visiem zināms, ka Zigmunds Kuiņa stāsta karjera, pēc kura tāpus filma prototips, ir viņš pats, un tātad filmā atveidos sevi. Šis cilvēks ir agrākās Latvijas bohēmas neatņemama sastāvdaļa. Leģendārs, slavens un sieviešu mīlēts. Tātad, Hariju Mauru kinofilmā Tauriņdeja atveidos pats Bruno Oja. Režisors Olģerts Dunkers sniedz norādījumus. Scenārija autors Zigmunds Skuiņš vēro no malas. Redaktors Egons Līvs, kā redzams, noskaņos optimistiskiem. Operators Miķis Virbulis ieņem vietu pie kameras. Top jaunā krāsainā Rīgas kinostudijas mākslas filma Tauriņdeja. Galvenajā lomā aktieris Bruno Oja. Savulaik Oja spēlējis ballītes draudzībā un vefā. Bijis basketbolists, saņēmis pat PSRS valsts prēmiju par filmu Neviens negribēja mirt. Tagad viņš ir poļu kinoaktieris, kas filmējas visā Eiropā, uzstājas ar estrādes koncertiem un, kā pats apgalvo, raksta esejas un filozofiskas pārdomas dzimtajām Igaunijas avīzēm. Kur tu biji, kur tu biji, kur tu biji jau nedēļ?
Nu re, bet es jau domāju, ka jūs esat augsta kā zivs. 70. Gadu sākumā mode vispārējais piediena rezultātā piekāpjas midī. Tagad likums ir viens – 10 līdz 15 centimetri zem ceļgala, un šajā diapazonā, kā mēdz teikt, katrai sievietei jāatrod pašai sevi. Ko gan mums nesaglabā arhīvi? Salīdziniet 46. 48. Gada modes ar patreizējiem siluetiem, līnijām, griezumiem. Mēdz teikt, modes atgriežoties pēc lieliem laiku lokiem. Un vai tikai modes? Reizē ar garajiem svārkiem un mēteikleitām parādās arī jauns audumu dizains. Rūtainie audumi rada īstu masu trakumu. Tos medī, pēc tiem stāv rindās un naudu nežēlojot pērk par 18 rubļiem metrā. Jo tieši no rūtainajiem sanāk patiešām moderni midī svārki vai arī vīriešu bikses. Un, ja līdzekļi atļauj, var pašūt ansambli visai ģimenei. 1971. Gadā Tērvetes Ainavu parkā tiek uzstādīts Bauskas koktēlnieka Krišjāņa Kugras veidotās Lutauša, Anneles, Sprīdīša un vēl citas skulptūras. Staigājot pa parku, tās gluži nejauši. Iznāk dabas mīļotāja ceļā, iepriecina un pārsteidz. Ēzelīši, importa, zirgi, tepat Tērvete izaudzēti. Tā vai citādi. Bet šāds brauciens pa Ainavu parku iespējams tikai Dobeles rajonā. Tie ir Annas brigaderes pasaku tēli. Ainavu parkā nekad netrūks ļaužu. Īpaši pavasaros un rudeņos, kad koki maina krāsas. Miķeļa kļaviņa un citu Tērvetes mežkopju darbs kalpo cilvēkiem. Viņu un viņu bērnu priekam. Jaunas priedītes, labi pusaugā, pa vienai vai pudriem kopā, izkāpj pie pašas zemes no kupliem sulīgiem zariem, ceļas slaidi kā mazas neskaitāmas baznīciņas līdz galotņu krustiem. Starp visiem krustiem līst straumēm saule. Ap kuplajām ēnām noklāts puķu, kā izrakstītu villēnīšu, bet augstajos zāļus pilvenos zemeņu kā piebērts. Annele tagad ir šeit. Un netālu no šeienas Tērvetes kapos gūlis arī parka teritorijas un skulptūru grupu ieceris autors, izveidotājs un kopējs – mežsargs Miķelis Pļaviņš. Ideja padarīt šo vietu par turismu biznesa citadeli piedara Viesturam Gredzenam, tālaika priekšsēdētājam. Apmeklētāju ielīgsmošanai parka teritorijā sāk kursēt zirgu pajūgi ar īstiem kučieriem speciālās formās – maršruti, mazais un lielais loks. Bet bērniem kā magnēts kalpo ēzelītis vārdā Mārīte, kura izjādes taks ir 50 kapeikas. Lopiņš gan kustas gausi un negribīgi, un vienīgajam, kam izdodas palaist to rikšos, ir dzejnieks Imants Ziedonis. Viņš izmanto tā saucamo vidusāzijas metodi. Stības galā iestiprina 3 rubļus un vicina tos ēzelīša acu priekšā. Kas zina, kā īsti rodas iedvesma? Šajā pilsētā tā dzimst no nejaušības. No vējas spēlēm, no viļņu sarunām, no akmens mūzikas. Tā dzimst no priecīgas saviļņojumas svētku priekšvakarā. Šajā pilsētā, Rīgā. Arī tu esi gaidīts Rīgas 800 gadus svētkos. Gaidīts, lai iedvesmotos. Mums tepat blakus ir lietas, kur pastāvēšanai mēs ikdienā nepievēršam uzmanību. Gaiss, zeme, ūdens, uguns, telefons. Mūsdienās telefona līnijas caustravo visu, kas notiek pasaulē. Darbus un atpūtu, rūks un priekus, visu, kas notiek ar mums. Esam tuvāk. Lattelekom. Pirms gadu simta rīdzinieki lielākos svētkus svin tirgus laukumos. Tad aktieri ceļ teltis un rāda visādas komēdijas. 18. augustā Līvu laukumā laiks atgriežas. Kustīgas balagāna bildes uz ekrāna un uz skatuves.
20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. 1971. Gadā Rīgas autobusu parks saņem vienu un pēc tam vēl četrus sarkanos autobusus Ikarus 250. Tas ir principiāli jauns modelis ar 42 sēdvietām, maksimālo ātrumu 106 km stundā, bet galvenais tam ir lielie logi. Nevelti tautā tas ātri vien tiek iesaukts par akvāriju. Ja iekāpsim jaunajā Ikarusā, rudens panorāmas skries garām kā akvareļi. No Ungārijas nesen saņemtas 5 šādas mašīnas. Ne tikai garderobem. Salonā gluži kā lidaparātām. Katram individuālā gaisa piegāde, apgaismojums, radio. 1971. Gadā visā Padomju Savienībā pasta pakalpojumi tiek pārkārtoti ieviešot 6-ciparu pasta indeksus. Rīga indeksa sākas ar 226, pārējai Latvijai ar 229. Nākamie trīs skaitļi nozīmē vietējās pasta nodaļas numuru. 2 tonnas vēstuļu dienaktī apstrādā jaunais vēstuļu šķirošanas komplekss, kuru Rīga saņēmusi kā 3. Pilsēta Padomju Savienībā, tūlīt pēc Maskavas un Ļeņingradas. Mašīna zibinīgi izlasa uz aploksnes uzrakstīto indeksu, nogādā vēstuli attiecīgā iedalījumā jeb kabatā un jūsu vēstuli jau ceļā. Automāti šķiro cik spēj, tomēr vēstules vēl aizvien bieži līdz adresātam klejo pārlieku ilgi. Un vēl aizvien tās līdz adresātam mēdz atnākt bojātas, saburzītas vai pat atplēstas, nemaz nerunājot par to vēstuļu neizdibināmajiem ceļiem, kuru adresāti dzīvo ārpus Padomju Savienības. Šajās aploksnēs vēl tikai kā saka tēva un mātes trūkst. No mums neprasa daudz, tikai indeksu. To uzzināt jūs varat jebkurā sakaru nodaļā. Tūkstoš 972. Gadā televīzijas konkurss Ko tu proti sasniedz savu kulmināciju. Dažādās atlases kārtās tajā jau piedalās 450 skolēnu. Piedalīšanās konkursā dalībniekiem nozīmē tik tiešām daudz gan publikas, gan mūzikas speciālistu atzinību un, protams, arī vērtīgas balvas. Jauno mākslinieku sniegumu visdažādākajās muzikālajās jomās vērtē speciāla žūrija, kā arī televīzijas skatītāji. Uzvar konkursā mazajiem censoņiem nozīmē ļoti daudz, jo tā ir gan speciālistu, gan arī publikas atzinība. Un itin bieži tajā pie galvenajām balvām tiek vēlāk populāri mākslinieki. Biju Atišienas vidusskolas 3. Klases skolniece. Un pati, protams, ne cerēja, ne prātoja par dalību konkursā, bet mums bija ļoti uzņēmīga, ļoti interesanta vācu valodas skolotāja, kur lieliski orientējās arī mūzikā, skolotāja Gustava, kur man sagatavoja un vienkārši aizveda uz Rīgu. Protams, pirms tam bija jāaiziet atlases kārtas rajonā, pilsētā, pēc tam bija kaut kāda tur pusfināla vai ceturdaļfināla Rīgā. Bet tas man kaut kā nav palicis vairs tik labi atmiņā, katrā ziņā es atceros finālu, kas jau bija televīzijā, kur visi Atašieni droši vien sekoja elpu aizturējus, un kur viss notika dzīvajā, mēs tikām sasēdināti tie bērniņi spilgtajās televīzijas gaismās, un tad izkautušām mutēm gājām dziedāt kameras priekšā. Protams, pēc tam bija milzīga atvieglojuma sajūta, ka viss ir laimīgi beidzies, ka es neesmu sajaukus, un dziesmīgi tomēr ir nodziedāta, un neesmu sākus klepot vai šaudīt. Bija šis konkurss, bija balva. Balva bija ļoti interesanta. Es varēju nākamā gadā braukt uz Visu Savienības pionieru nometni Artex, kur man vecāki arī tomēr tādu mazu bērnu aizlaida uz visu mēnesi projām. Par Artexu es atceros to, ka pirmkārt no Latvijas, protams, mēs bijām tur vairāk bērni, bet nu, man viņi bija nepazīstami, un viņi bija lielāki, es biju tāda mazāka, un tur it kā tik mazas vēl neņēma, bet nu, tad izņēmu kārtā tomēr man atļauj tur braukt. Nu, pirmkārt ar to, ka tur varēja peldēties Melnajā jūrā. Pēc tam man neņēma līdz kalnos, jo es biju pa mazu. Mani atstāja mājās. Tad ar to, ka no rīta bija rīta rosmas visiem kopīgas,
Un, protams, arī tur bija kaut kāda konkursa, kur varēja dziedāt un atkal nopelnīt kaut kādas medaļas un tamlīdzīgi. Jā, un vēl ar cirku izrādi mūs aizved uz cirku. Tas man ļoti patīk. 20. Gadsimts postskriptum. Raidījumu atbalsta aģentūra Rīga 800 un Lattelekom. Filma Ceplis tiek gaidīta īpaši. Daudziem pazīstams Pāvila Rozīša romāns, daudzi atceras 53. Gada drāmas teātra iestudējumu. Filmā redzams Eduards Pāvuls ar kādam Latvijas politiķim tik raksturīgu ezīšu frizūru, un vēl filmā redzami tādi skati, kas to padara par izņēmumu pārējās Rīgas kinostudijas produkcijas vidū. Proti, bērniem līdz 16 gadiem to skatīties aizliegts. Tagad tev būs jāmīl tikai Valentīna. Un uz citām jau kundzēm tu nedrīksties atzvolīt. Man liekas, ievēja visu vakar nākmieks, un bez tam es tur viņa... atstāju pāris auklētājus. Es biju varens. Un būsi. Un būšu. Ceplis vēstī par Latvijas laiku, un skatītājs palaiž garām to vājo kritiku par nabadzību un kapitālismu haizivīm, bet fokusējas uz veco, labo laiku gaisotni un kādreizējo pārticību. Uzņēmēji ir latvieši, vide ir sakopta, galda lūst no ēdieniem, un Latvija eksportē preces Eiropā. Rīgā atkal parādās jaunas izklaides vietas. Tā 71. Gadā 17. Jūnija laukumā tiek atvērts zilais putns vieta, kur baudīt kokteļus un saldējumu. Bet 72. Gadā pašā centrā uz Ļeņinielas tiek atvērta kafejnīca un restorāns Sigulda. Vai jūs nevarat pateikt, kur Rīgā var iedzert labu kafiju? Kafejnīcā Tornītī noteikti, jeb Siguldā. Domāju, ka vairumam rīdznieku ir sava kafejnīca. Tāpat kā savs veikals, savs ateljē, savu frizētava. Varbūt pat arī savs meistars, savs oficants, savs pārdevējs. Mēs taču reti, kad mainām savus ieradumus. Laikam gan vienīgi tad, ja uzrodas kas jauns. Šķiet Siguldas apakšējo stāvu projektējuši inkvizītori, jo ieslīpās letes allež aplipušas ar cilvēku rindām, tāpēc aizspraukties līdz zāles galam, kur tirgo kūkas promnešanai, ir neiespējami. Nemitīgā burzma traucē arī tiem, kas ieņēmuši vietas galdiņos pie logiem. Vienīgais labums – rindā stāvot var nesteidzīgi izpētīt vitrīnās sakrautos labumus un saulaicīgi nobriest tiem vai citiem salātiem. Augšējā zāle ir smalkāka, ar pūstā stikla lustrām un aiz zāles keramiku. Viesmīļi, orķestrītis, te labāk nākt ar lielāku kompāniju. Vēlams vakaros. 72. Gadā Rīgas sporta manēžā ar vairākiem koncertiem uzstājas čehu lakstīgala Karels Gots. Rīdziniekiem viņš pazīstams ar dziesmām Mistral, Lady Carnival un citām. Vienkārši mirstīgie normāli pie biļetēm tikt nevar. Rindas, paziņas, speciāli ielūgumi, sevišķi saraksti. Pats Karels aizbrauc no Rīgas tīri apmierināts un iemācījies divus latviešu vārdus – paldies un pašapkalpošanās. Protams, Karels Gots ir superzvaigzne, tāpēc cilvēki jūsmo ne tikai par koncertiem, bet īpašo aplaimību, kas laidusies pār Latvijas zemi. Karels Gots apskata Rīgu. Karels Gots pusdieno Lielupas laivās. Karels Gots tiekas ar presi. Karels Gots piedalās Ermambrika varavīksnē. Když ti jedenkrát už láska nedá spát, jdi za štěstím. Když se cítíš sám a nevíš kudy kam, jdi za štěstím. I kdybys měl s Bohem dát.
Tā bija raidījuma cikla 20. Gadsimts postskriptuma 9. Sērija 1971-72. Gads. Cilvēki, notikumi, vide, patēriņa preces, mode un mūzika. Viss, kas ietekmēs mūsu sadzīvi un veidojas mūs tādus, kādi esam šobrīd. Nākamajā sērijā 1973-75. Gads. Rīgas Dinamo augstākajā līgā. Piens polietilēna pakās. Pauls izveido ansambli Modo, pasūtījumu galds, jaunās PSRS sarkanās pases. Visu labu un līdz nākamajai kopējo atmiņu reizei.